Re, viss ēters ir te! Bauskas novada pašvaldības uzņēmuma Īslīces ūdens jaunā pagaidu valde lauzusi līgumu ar 19 klientiem, jo izrādījies, ka dziļurbums, no kura ūdens tiek saņemts, jau kopš padomu laika beigām ir bezsaimnieka manta. Pašvaldībā to sauc par ārkārtas situāciju, tāpēc pagaidām ūdens apgāde nesot pārtraukta, vien rēķini par patērēto ūdeni netikšot izrakstīt. Turpmāk gan iedzīvotājiem būšot jādomā par savu urbumu izveidu. Šajā telpā šīm durvīm atrodas dziļurbums, kas jau gadu desmitiem ar ūdeni nodrošina divas daudzdzīvokļu mājas un dažas privātmājas. Tomēr tagad izrādījies, ka šāda dziļurbuma nemaz oficiāli nav. Atklājās arī šī jūsu minētā māja, proti divas Staubinieki un Airītis, kā šajā mājā ūdens tiek piegādāts no dziļumurbuma, kurš principā nepieder Īslīces ūdenim un kuram vispār nav piederības. Imants Svētiņš uzņēmumu pārņēmis vien pirms dažiem mēnešiem. RTV viņš stāsta, ka nelikumīgi noslēgtos līgumus atklājas, meklējot iespēju dzēst uzņēmuma Īslīces ūdens parādsaistības. Izrādās pārkāpts esot arī ūdens saimniecības pakalpojumu likuma prasības, kas ir spēkā jau kopš 2016. Gada. Protams, sanitārā zona, tā ir stingra aizsardzības zona, kura pienākas jebkuram urbumam, tātad žogs 30 metri radījusi ap šo urbumu. Tas bija pārsteigums mums. Jūs nezinājāt? Ka... Nemaz nezinājām. Mums tikai atnāca kaut kur aprīlī. Aprīlī atnāca, kad slēgs nost. Patērētāji ūdeni joprojām turpinot saņemt. Vien tagad par to netiek piestādīti rēķini, bet par sūkņu patērēto elektrību maksāšot pagasta pārvalde. Proti visi novada iedzīvotāji. Nu, šis ir tikai īstermiņa risinājums. Un, teiksim, ārkārt situācijā, ka jums pasaka, ka teiksim, turpmāk Īslīces ūdens neapsaimnieko, mēs pieņemam lēmumu noslēgt, nu, pārslēgt uz sevi elektrību, lai tas sūknis vispār darbojās. Brīdī, kad mēs pārņēmām, tas bija 50 līdz 60 eiro. Mēnesī? Jā. Iepriekšējais Īslīces ūdens vadītājs telefona sarunā ar RTV gan norāda, ka par bezsaimnieku urbumu zinājis, bet šādus līgumus esot jau saņēmis. Pilnīgi droši zinu, ka šie ieņēmumi no tā objekta, jā? Viņi nesada tos izdevumus tam objektam. Bet ko teica juristi tā drīkstēja, jā? Juristi tu man nav bijuši. Pašvaldības sakārtot gadu desmitiem ielaistās problēmas arī tagad nevarot un arī negribot. Tāpēc tagad iedzīvotājiem jādomā par savu urbumu izveidošanu. Tiek lēsts, ka tā izveida no viena dzīvokļa izmaksās vismaz 500 eiro. Maksās par to urbumiņu? Nu, kas nu varēs, tas maksās, bet kas nu nevarēs, tas tam nu nesanāks. Nu, bet... Varbūt pašvaldība palīdzēs. Valsts vidas dienas Zemgales reģionālajā pārvaldē skaidro, ka no urbuma, no kura diennaktī tiekot paņemta 10 kubikmetru ūdens, ir jāsaņem ūdens resursu lietošanas atļauja un jāmaksā dabas resursu nodoklis. Šīm urbumam tāds nēsot. Cik vēl šādu bezsaimnieku urbumu varētu būt, valsts vidas dienas tā nezinot, jo reaģē tikai uz sūdzībām un iesniegumiem. Arī šajā gadījumā bezsaimnieku urbums tikšot apsekots klātienē. Sandra Leitāne, Andris Pahants, Vidzemes televīzija.